klāt, bet mums arī maza jubileja. Izrādās, ka Jānim šis ir 15. rallija Kurzems. Mēs arī svinēsim kopā ar Kurzems ralliju. Nu, kā pēc avārijas ir atguvies, ātrums atpakaļ ir? Nu, bišķiņ bija testos ilcīgāk, bet es domāju, ka viss būs labi. Īpaši par to cenšos nedomāt. Es domāju, ka kurš, kas grib ātri braukt, ir jāapgāžās un viss kārtībā. Kāds plančiks? Šitā, dot virsmu. Ko testēsiet šoreiz? Pirmkārt sevi, atkal kādu laiku neesmu braukt. Tad dos rītīgi virsmu. Otro dopu nobraucām tā ļoti piesardzīgi, tā iepazīstoties, trešajā dopā sapot vaigos. Tā kā tev papļaut atkal turpināja braukt piesardzīgi? Gāja, teikšu godīgi, grūti cīnījos ar seviem, ar uzticību sev atgūt vajadzēja mašīnu. Es varēju nospraut uzdevumu, kad vajag mierīgi iebraukties, netrakot. Uz šodienas noslēdzošu ātrumposmu jau parādījās ritmiņš. Bet tā ir, kur vēl pielikt, viss ir kārtībā, neviens tur kosmosā nebrauc. Lai ļoti labi. Esam ļoti apmierināti gan ar tempu, būtībā. Paši kļūdas tikai, bet turpat vien esam vienādās būtībā laikos ar Plangi. Trešajā ātrumposmā ķīpes pretī skrēja, nekādīgi nesanāca no viņām izvairīties, apskatējām nedaudz arī mašīnu, bet tīri vizuāli. Un SS4 nedaudz pabraucām pa grāvi, iekritām grāvī ar vienu mašīnas pusi. Tur sanāca zaudēt laiku. Bet, 7 sekundes esam no līdera. Rītdien ir visi cīņi priekšā un nepadosimies.